Pēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta datiem līdz šodienai ir pārbaudītas vairāk nekā 2000 valsts vai pašvaldības īpašumā esošās patvērtņu vietas. Aptuveni 15% no tām ir atzītas par derīgām, bet aptuveni 45% patvērtņu vietas ir daļēji derīgas. Savukārt Rīgā vairāk nekā puse no pārbaudītajām patvērtņu vietām ir atzītas par daļēji atbilstošām vai atbilstošām. Mūsu objektos jebkurā gadījumā ir jāveic dažādi tehniskie pilnveidošanas darbi. Ja, bet tie ir objekti, kas potenciāli tātad būtu patvērumam pielāgoti. Ja, līdz ar to jāvērtē šis virziens ļoti pozitīvi. Ja, mums ir skaidrība tieši uz kādiem objektiem jāskatās, kādas ir galvenās prasības. Iekšlietu ministrija jau iepriekš ziņoja, ka patvērņu pielāgošanai būtu vajadzīgi aptuveni 100 miljonu eiro. Pašlaik tādas finansējuma no budžeta pieejama konkrēti patvērtņu pielāgošanai, kas tiktu finansēts no budžeta nav, būs attiecīgi iespēja to īstenot pieejamā finanšu resursa ietvaros. Finansējumu pielāgošanai varētu ņemt tikai no Eiropas Savienības fondiem, taču tas būtu pieejams ne ātrāk par nākamo gadu. Kā es teicu, mēs pašlaik runājam par trešās kategorijas patvērtnēm, nevis par pirmo otro. Līkums paredz, ka patvērtnes tiek iedalītas trīs kategorijās. Pirmās kategorijas patvērtnes no iespējamām briesmām aizsargātu visvairāk, savukārt trešās kategorijas vismazāk. Pašlaik tiek strādāts pie grozījumiem likumā un būva normatīva projekta. Aleksandrs Trauma, Jūlija Bite, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija. Garantīt, ka...